ka Čivarīva 7-2. Ik pa brīdim rādu, ko daru ar Lehusu, nopirku, lai jau varētu aizbraukt uz laukiem, kamēr remontēsim Mercedes-Benzu, jo tur varbūt tas Mercedes, nu, ilgi būs jāskatās, kas pa vainu. Nu, došu čomam, kurš grib paķimerēties ar visām tām elektronikas lietām. Un vairāk subscriberi raksta komentāros, tak nofilmē Lehusu apskatu, nofilmē. Nu, redz, pirmkārt, te ir tie milzīgi lielie 18 diski un šausmīgi šaurā riepiņa, kur, nezinu, 45, 40, saprot, tas jau by default man nepatīk. Tas nozīmē, ka tā ritošā daļa būs nu, ļoti tāda grabeklīga. Vēl Lexusiem ir tāda īpašība, ka viņiem ir ļoti kluss salons, un tāpēc tu dzirdi tur iekšā pilnīgi jebko. Bet, nu ko? Benzīnieks, jā, bija tā sākumā apsēžam kaut ko tur bakstās. Viņa saka, jā, un tā kā viņa pielaiž, es saku, tā mašīna jau darbojās. Viņa, jā, baigi klusu. Protams, tas nav tarkšķos dīzels, tas ir 3 litra benzīnieks. Nu, ko, kāpjam iekšā? Nu, tātad esam, kā redzi, Lehusa salonā. Klusums ir šausmīgs, ka tev ir pilnīgi čukstēt. Līdz ar to, jā, tā skaņas izolācija, nu es nezinu, kā tiem vienkāršākajiem Lexusiem. Man ir bijuši vairāki Lexus LS ar pneumo piekarēm. Un tur man besīja, viņiem bija tiem, praktiski visiem Lexusiem līdz 13. Gadam ir tā, ka tie amīši tā kā bišķi izdilst buksē, viņi netek neko un viss kārtībā. Vienkārši var dzirdēt, ka viņš kluk. Ot tas man reāli besīja, saproti. Bet nu, labi, skaties, darbinām klāt, jā. Tūri izbrauc. Nu, Lehus, kā jau Lehus, ir visādas apsildes ventilācijas sēdekļiem. Apsilde ventilācija, kondicionētais gaiss pūš cauru sēdekli, tātad augstais gaiss. Ne vienkārši pūš gaiss, bet reāli augstais gaiss pūš gaiss pūš cauru sēdekli un tādas visādas lietas. Nu, ko, sākam ar braucienu, ja? Tātad, principā, ko es, nu, man galvenais ir, kā es mašīnā jūtos iekšā. Un kā viņi izskatās no ārpuses, man globāli ir pilnīgi vienalga. Es gribējis kaut kādu Citroen C6 ilgāku laiku, bet cik es viņus esmu skatījies Latvijā, nu viņi tie 2.7 nojātie trubu dīzeļi, nu galīgi pakaļā. Un arī cilvēki prasa beigo naudu par tiem C6, un tā, nu tagad vairāk neesmu tāds redzējis un neesmu arī skatījies, bet man ir bijusi vēlme braukt ar tādu, jo viņam ir tā hidropneumatiskā piekara, kur ir vēl mīkstāk. Es teiktu, nu viņa ir pārāk mīksta, pārspīlēta, viņš brauc tā kā kuģis. Nu, bet šis raidījums ne par Citroen C6, šis raidījums par Lehus GS300, 2006. Gada mašīna. Ar 340 tūkstošu noskrējienu Latvijā kaut kādus dažus gadus un pirms tam Igaunijā kopā kādu, es nezinu, cik tur sanāk 8 vai cik gadi pa Baltijas valstīm, tā kā nav vēl paspējusi sarūsēt, bet principā jārēķinās ar to, ka Lehus ir rūsējoša mašīna. Varbūt tev ir lietots Kawasaki. Man nav lietots Kawasaki. Tātad, kur es paliku? Ieva, kur es paliku? Kaut ko par rūsām. Jā, nu kas ir, ko, nu, manžet, tak, kas kā saki, ko viņam vajag? Brēmžu cilindru. Labi, tātad, varbūt arī, ka ir, man liekas, jau kaut kam pārdeva. Nu, lūk, un šis vēl nav paspējis sarūsēt. Nu, bišķī tur apakšā aprūsējis ir, bet, respektīvi, par kaut kādiem caurumiem, es domāju, tur vispār raidījuma nekāda, un līdz ar to, ja tas ir Latvijas Lehus, nu tad pirkts jauns Latvijā, un kaut kāds 2006. Gads vai dēb kaut kas tam līdzīgs, ja? Nu viņš būs 100 punkti sarūsējis, tur virs izpūtējiem, sliekšņu gali, aromatizātoru atbalsti būs sarūsējuši, kas maksā oriģinālie tur 300 gabalā, tad glāzīt vienkārši, bet par laimi Blitz Aftermarket jau ir iemācījušies viņus ražot, un līdz ar to, tas vairs nav baigi dārgā detaļa, bet nu jā, rūsē viņi. Nu, griežam uzreiz pa kreisi. Tātad, nu, bet par šo konkrēto automašīnu. Novraukums salīdzinoši ir liels, bet, nu, salons vēl ir vesels, stūri ir veseli, varbūt mainīts, bet šis te malas viss, nu, neliekas tāds baigi apdrāsts. Nu, lūk, pirmais šeit ir tās Dunlop Pirelli, ka P0, karoče, ziemas riepas, kur mēs šipus izrāvām, viņas ir nenormāli skaļas, viņas rūc tā, it kā te būtu beigti gultņi. Nu, līdz ar to baigi nevar spriedlēt par to. Aha, redzi, skaties, bija nolicis šitien atslēgu. Iedz grab, ja? Grab vienalga.
kaut kas bišķi. Un šis ir tas, kas man salonā kaitina, kacina, ka kaut kas bišķīta tāds. Ot, ieklausamies. Redzi? Un tagad, ja man būtu jābrauc šito mašīnu, es brauktu un meklētu, kas tas ir. Tas, laikam, ir panelis. Tad viss lielais panelis vietās, kur viņš pieskrūvēts, nu kaut kas tam līdzīgs. Līdz ar to šī mašīna man jau nedar. Ja es braucu un ir šāds te... Tur kaut kāda mušiņa iespirinājusies iekšā ventilācijas lūkā un ar spārniņiem sitās. Parasti man iesaka, ieslēdz rādio. Valsts parādes, es ieslēdzu rādio un caur visu rādio es dzirdu tāpat to mušiņu. Es viņu var likt to rādio vienalga, cik es skaļi gribu, es dzirdu to mušiņu. Līdz ar to uz mani tas nedarbojas. Vienīgais, kas man darbojas, tās ir austiņas, kurām ir noise cancellation. Tikai tad es nedzirdu to grabēšanu, skrapšķēšanu un mušiņas spārniņus, kas sitās pret ventilāciju. Tātad, bet par pašu mašīnu. Ja mēs apstrahējamies no tās skaņas, kas te no kaut kurienes nāk, tad man patīk, ka mašīnai ir elektriskie bēņķi ar atmiņām. Es nezinu, kāpēc, jo es to atmiņu nekad nelietoju. Es viņu vienreiz ievadu un viņš tur tā arī paliek. Bet no tā ideja, kāpēc man tas patīk, ir tāpēc, ka ķipa tu nospied kodziņu un tev vienmēr ir tā defaultā situācija, no kurienes tu gribētu sākt. Nu, šādai mašīnai tas ir. Nu jā, redzi, mēs braucam ar tām mazajām riepām par bedrēm. Un viņi nograb. Tā nograbēšana man īsti neuztrauc. Nu, pat nevarētu teikt, ka nograb. Viņi vienkārši skaļi tās riepas pārbrauc. Bet man traucē, va tas... Jā. Un tas ir, tagad es te uzspiežu uz paneļa. Nē, vienalga skana. Pilnīgi interesanti atrast. Nu jā, es domāju, vairumam cilvēku šādas te lietas neliksies svarīgi nemaz. Nu, savukārt, man lūk, tas ir svarīgi. Un, lai cik tas nebūtu dīvaini, mans vecais BMW SS5, es viņam arī biju domājis, ka man būs tur jājauc paneles ārā, jo visiem šiem tad Lexusiem, Mercedesiem, viskaut kam, es vienmēr, vai darbinieki, vai vēl kāds, esam ņēmuši tur paneli ārā kaut kāds, un katru stiprinājumu uz silikonu neitrālo līmējuši, nu, kurš nesmirda, un tādī pašā laikā, nu, arī beigi nepielīmē neko. Un, nu, tad tā skrapšķoņa pāriet, un tātad es braucu un kaut ko tur atkal atklāju, vēl kaut ko te jaucu šito, te teiksim, ārā kaut ko te, kaut ko ceņģis smērēja ar kaut kādu grease, white grease, kas pēc tam paliek tāda stīvāk, un tad vienkārši tās skrapšķoņas nav. Nu, tā manā dzīvē notiek, es nezinu, vai tas liecina par kaut kādu īpašu vāju nervu sistēmu, vai, nu, kaut kas tam līdzīgs, grūti spriest. Vēl man patīk, ka mašīnā var atgāzties. Vēl man patīk, ka sēdeklis regulējās 80 pozīcijās. Un šim man, teiksim, tā priekšdaļa sēdeklim. Es jau tagad jūtu, ka tas sēdeklis tā kā bišķīt par īsu. Un konkrēti šai mašīnai, un teiksim, Mercedesam ir tā, ka apakšējā daļa beņķim pabrauc uz priekšu, paliek garāka. BMW ir tā, ka vienkārši priekšējā daļa izbrauc. Nu, šim neizbrauc, un LS-am, man liekas, arī tā priekšējā daļa kaut kas tur brauca. Es ne, nu, brauc, man liekas, visas beņķis vairāk ārā. Šim es te nejūtu, ka būtu tāda opcija, un laikam tad viņa arī nav, jā, mugura, jā. Nu, tad man šeit ir bišķi par īsu sēdeklis. Nu, tā. Tas, nu, vispār, sēdēt man ir ērti, jā, un šādā pozīcijā man ir ērti, chill. Ja nebūtu šīs te šausmīgi rūcošās riepas, Pirelli P0. Viņas bija ar redzējumu, mēs tās redzes izrāvām. Šitāds Armandam uz Bembja bija, es atceros, vecā E39. Un mēs reāli, Armands, domāju, ka gultņi jāmaina, saprot. Tagad jau mums skaidrs uzreiz, es saku, gultņi jāmaina, tad tu tā pagāzelēji to mašīnu. Tad tā skaņa, ka gultnes beigts, viņa mainās, šeit nemainās, viņa konstanti vienkārši paliek skaļāk un skaļāk, jo tu ātrāk brauc un viss. Bet Ieva jau brauc uz laukiem, jau vienreiz bija aizbraukus un teica, ka nu, kad ar tām riepām viņai nav nekādas problēmas. Vēl, kas man patīk benzīna mašīnā, va dīzeļiem, pat ja tu nedzirdi to motoru skaņu,
tad tu jūti to dīzeļa vibrāciju uz stūres. Nu, jebkuram, pilnīgi jebkuram, es nezinu, daudz cilindru dīzelim, ieskaitot kaut ko Audi, man ir bijis 8 cilindru dīzels, tas 4-2, vienalga viņš ir, tā vibrācija tu jūti. Šeit, vat tu apstājies, un es dzirdu, kā tarkš tas Audi A3 aiz loga, kā viņš darbojās, bet šito es nedzirdu. Un vēl labāk ir tikai Lexusiem hibrīds, ka viņš noslāps pavisam, nu tā kā sāc braukt ar elektrību, bet man tur ļoti besīja, ka tiem LS-iem, kas man bija hibrīdi šādi tādi, ka tas lielais 4,6 motors, viņš vienā brīdī piedarbojas, un tu te it kā sāc braukt ar to elektrību, un nokritās viss tā mašīna piedarbinoties, un tas man reāli besīja. Bet pieņemsim Camry, Toyotai 2,5 jaunākam jau hibrīdam. Tas motors pielicis bišķīt nemanotāk. Viņš jau nav ar starteri, viņš tur tāda liela tā elektro konstrukcija, un viņš pielicis tā kā nemanāmāk, bet vienalga tā mašīna tajā brīdī, nu, nodrab bišķīt. Tā kā, nu, hibrīds arī man īsti... Varbūt, ka Camry es arī būtu bijis kaut kad klients, bet man besīja tas, ka Toyotai Camry tas salons ir apmēram, es nezinu, tā kā vaz. Nu tieši tās pogas, tā apdruka, viss pārējais liekas, jup, cik tā ir nenormāli dārga mašīna, un tad pašā laikā tu sēdi, nu tās pogas tā kā žiguliem vecajiem, tiešām tādas, nu tā uzdruka, nu pilnīgi nekāda. Tādā ziņā Lexus ir daudz zolīdāk, viss tas dizains ir nostrādāts, un tu tikai mašīnā sēdi iekšā, saprot, un tāpēc tev iekšā jājūtās viņā ir labi. Kas vēl man šajai mašīnai patīk, kad ir touchscreens? Jā, es saprotu, nav nekas baigi svarīgais, bet, ja tu pieņemsim tev stāv un tev tāds liels, un radiostacija izvēle uzreiz. Tu vienkārši uzreiz bakst, SVH, vēl kaut kas. Nu, tas tā. Vēl man patīk šai mašīnai, ka viņai ir elektriskais stūrs pastiprinātājs. Nu, tas gan tagad daudzām mašīnām, bet viņai nevis hidrauliskais kaut kāds pumpis tur pumpē, bet elektrība. Līdz ar to tā stūre, lai tu brauktu kādā ātrumā. Un bembim man ir tā, ka, ja es baigi sāku braukt ātrāk vai agresīvāk, tās servo pastiprinātājs saucamais, viņš paliek stīvāks, bet nu reāli stīvāks, saprot. A šeit ir tā, ka tas elektriskais, ot, viņš tik, cik vajag, tik palīdz, un nav nekādas luftas, un tādas visādas lietas. Redz, mašīnai 340 tūkstoši noskrēja, un tā stūrēšana ir tāda, ka, nu, vienkārši tu jūti pilnīgu savienojamību ar riteņiem. Pilnīgi, nu, tā kā, ot, pa milimetru pakustin, un tu jūti, ka ir savienots ar riteņiem. Tas automobils. Tā kā, nu, tas man patīk, un man patīk automobils, kurš ir komfortabls un kuram stūri pietiekoši tālu izbrauc ārā. Faktiski es esmu, teiksim, kaut kādiem Audi A8, kaut kādiem A6, es esmu taisījis kaut kādas, nu, pagarinājis tos, tā jau nedrīkst iejaukties stūras sistēmas konstrukcijā, bet tur tā 4 caurumi, kur stiprinās stūras statnis. Es viņus esmu taisījis garāks par 2,5 cm, lai viņš nāk vairāk ārā, lai man tā stūra būtu tuvāk. Lai es varu atbalstīt elkoni, var šādi, nu šeit, nu varbūt arī gribētos, varbūt bišķi tuvāk vai kā, bet tā principā es nejūtu, ka būtu baigi nē, bet nu tā kā man ar šo mašīnu īsti nav jābrauc, un es arī neplānoju to darīt, tad jau man tas neuzdzen baigo stresu. Es atceros sensenos laikos, nu pirms gadiem 25, man muterē bija Honda Civic kaut kāds, gravēja, nu čavēja tas salons kā vels, un nu plastmasnieks, nu, tas ķīlītis saucamais vai kaut kāds tāds tajā laikā. Un es kaut kad man ar to mašīnu bija jābrauc, un, zin kā, viņi grab. Es domāju, tā jau muters mašīna, tas jau ķipa nav manējā. Un līdz ar to, ja es braucu svešu mašīnu, kura grab, nu, tas salons, čāpa un tā tālāk. Nē, tad man nav problēma, nekādu. Es braucu mierīgi un tā kaut kā, tā kā, nu, lūk, tāpēc šeit arī man nav problēma, ka tā stūra varbūt man nedar pilnīgi perfektā stāvoklī vai kaut kā tā, bet ja es iedomājos, ka šī būtu manējā mašīna, tad tas iemesls, kāpēc vispār man ir vajadzīga kaut kāda mašīna, nu tā kā, piņemsim, sedāns, nevis Vito un nevis kemperis, bet, nu, vieglā mašīna šāda te, kāpēc man ir vajadzīga. Principā tikai viena iemesla pēc, nu, lai es aizbrauktu līdz veikalam. Pašlaik mēs braucam uz sāgu pēc cīsiņiem, un jā, nu tas man ir vot atbraukt uz sāgu pēc cīsiņiem vai, es nezinu, uz skaju pēc masālītajiem gurķīšiem. Viss, tad man vajag, lai šo gabalu es nobrauktu ar baudu un atpūstos un mierīgi ripot šādi te čiliņā. Nu šeit, protams, ir tā mušiņa tur ventilācijas šaktā, kuras itās ar spārniņiem, tā kā tas jau kancelē visu šo te iespēju, tā teikt, izbaudīt šo. Bet, nu kas vēl, kas man vēl būtu jāpārbauda? Kāds ir rāviens? Kā iet?
godīgi sakot, man pilnīgi pie vienas vietas kā mašīna iet. Viņa var, man liekas, iet vispār kaut kādā limp modē, un man tā jauda nekad nav bijusi svarīga, un nekad nav bijusi interesanta un pofika. Bet savulaik atceros, ka man bija kaut kāds pirms gadiem arī 25. 7. E38, un viņam bija 2,5 dīzels. Un es braucu, un viņam deg tas patēriņš dīzeļa. Tur man dega kaut kāds 12,5. Nu, es nezinu, vai viņš bija pareizs vai nepareizs. Vienkārši tas kompis rāda visu laiku. Pat varbūt 13, nu, ziemā kaut kur. Man reāli besī, ja tas patēriņš rādās tik liels. Saproti, nu, tā kaut kā. Līdz ar to šitam Ieva bija aizbraukusi uz laukiem. Es tā joku pēc ieslēdzu to patēriņu after refueling. Tas nozīmē vienkārši, kad ir pielieta bāka, un pat neviens tur baigi nav neko domājis, kādā režīmā, kur braukt, cik daudz pa pilsētu un tā. Un rādījās 6,7, man liekas, rādīja, jā. Un pēc tam es piedarbināju pastāvēju divas minūtes ar darbojošu motoru, un jau bija jau 6,9. Tā kā, nu, tas patēriņš tiešām iespējams, ka... A, nu, šitam, pieņemsim, huiņa ir tā, ka spoguļa regulācija, lai tu viņu ieslēgtu, tev jātaisa kastīte, atverās kastīte, tur iekšā ir dažādas pogas, un tad tu var pārregulēt to spoguli. Labi, nevajadzēja regulēt, jo Ieva jau pārsvarā brauks uz to automobili. Labi, noliekam apakaļ. Nu, vot, tā kā, tā, jā. Kas vēl tur būtu svarīgi? Lai mašīnai ir lūka, cik es mūžā vispār es taisījis lūku vaļā, es nesaprotu, man nepatīk, ka spīd tā fucking saules gaisma virsū, tā kā tas man reāli besī, nepatīk, ka tā lūka čab un grab, līdz ar to lūka manā uztverē mašīnā ir milzīgs mīnus, no kura vispār nekāda pozitīva pienesuma mašīnā nav. Tā kā tas cilvēkiem, kas viņiem ļuk, tur liekas svarīgi, tas varbūt no žiguļu laikiem, kad žiguļiem nebija lūkas, un tad 90. No mēs tas servis arī griezām caurumus, grieztos un likām iekšā tāds lūkas, varēja nopirkt ražoja veikli darboņi, tad ar roku skrūvējiem, un tad tev pavērās tur, un tev bija lūka žiguli. Un jā, varbūt tas ir cilvēkiem kaut kāds tāds atavisms vai arheisms, ka viņiem liekas, ka viņiem vajag, lai būtu tā lūka, jo man reāli tā lūka tikai kretinē. Un es tad, kad redzēju Raider Raitiem, ka tas milzīgais stikls, es domāju, bļa, tur tā saule spīdās traki acīs, bet nē, viņam tur tā augšējā daļa tā ļoti tonēta, un tad varbūt arī nebija tik traki ar to spīdēšanu. Nu tā, lūk, tā kā, nu tas ir tas, kas man ir svarīgi, jā, gāzi neuzdevu, kā ar jaudu nezinu, un arī droši vien nekad neuzdošu gāzi, jo, principā, man tas pavisam nemaz neinteresē. Salons, sēdēšana, viss, nu tā, tas ir tas, kas... Bet faktiski, ja man tagad, teiksim, būtu jāizvēlās, vai braukt ar šito mašīnu, piņemsim gadu no vietas, vai braukt ar Ievas Mercedesu C-klasi, es izvēlētos Mercedesu C-klasi, tā iemesla pēc, tas nekas, ka viņš tarkšķi kā dīzels, bet viņam salons vispār nekur nečap, viņš ir absolūti stingrs un nav neviena šī te sienāzīša, un, nu, tad man tas man... Šitas, jā, es piekrītu, tad, kad pašlaik tā čaboņa kaut kur ir pazudus, nezinu. Tad, kad es vienkārši tā ripinos, es jūtos ļoti labi, jo viņš tiešām ripo absolūti, var teikt, klusām. Ja man būtu jābrauc kaut vai mēnesis ar šo mašīnu, es noteikti uzliktu viņai, nu, gludāks vai vasaras vai vienalga kādas riepas, bet ne šīs te P0 un brauktu pilnīgā klusumā, un tas būtu mans pats tas. Nu, cerams, ka, ui, kāda netīra siksna. Kas tas tāds? Pelējums? Kas? Nē, vienkārši netīrumi. Fui. Mūsē ieši tā sašmulējuši, nu, diezinu jau vai, ne? Bija jau tāda. Bija, jā. Nu, tā būs jānotīra, jā. Tas jau ātri break cleaner uzpūš 5 minūtes papīriem noslauku un ir kā jauna. Nu ko, labs apskats, spietums apskats, slikts apskats, saki, kas vēl vajadzīgs, kas tevi svarīgs vāģī. Davai, pīsi.